Dobri, cienījamie kolēģi, varam sākt federālas komitejas sēdi. Uz sēdi nav ieradušies pagaidām uz trīs komitejas lūdzekļus. Jānis Vēbers, Marijas Visarovska un Anita Lūdboža. Varbūt par Anita Lūdboža uzmanība. Aija nebūs. Aija nebūs. Jā, Aija nav par Jānis Vēbers. Bet komisijas sastāvs ir šodas ir. Varam sākt strādāt. Tā atklājas sēdi. Tā dienas kārtībā mums šodien ir divi jautājumi. Pirmais jautājums par Vēdzekļas nodu pašvaldības 2024. Gada 1. februara saistošanu nodu 21. Vēdzekļas nodu pašvaldības 2027. Gadā. Tā dienas mums augstas ir gadus. Varbūt kopēji pārunā vispār par algoritmu, jo šis jautājums ir visās komitejās. Tātad runājam par budžetu kā tādu. Un līdz ar to tad mēs vienojamies, jo šobrīd šajā ziņojumā, kas ir austrumu sagatavots, tā ir konsolidētā versija visām. Gan attiecīgi visām nozarēm, gan sadalījumā jau konsolidēta pa visām mūsu iestādēm un struktūrām. Pirmkārt, tiešām paldies komitejām, komiteju vadītājiem, nozaru nodeļu vadītājiem, apvienību vadītājiem un viņu komandām grāmatvežiem, kas ir sagatavojuši šī gada aktivitāšu plānu finansiālā izpausmē. Notikušas ir vairākas darba grupas, tātad bija iespēja piedalīties gan klātienē, gan attālināti. Īpaši paldies tiem deputātiem, kas visās šajās aktivitātēs piedalījās. Deputātiem pirms visām prezentācijām tātad tika izsūtīti materiāli. Šobrīd, es saprotu, ir aizsūtīts ar aktualizētās versijas to, ko mēs kā deputāti rosinājam par katru no sadaļām, gan attiecīgi uz apvienībām, gan attiecīgi uz mūsu iestādēm. Īpaši vēl aizvakar notika arī ārkārtas sociālo jautājumu komiteju, kur bija daudz jautājumi par pamatojumiem dažādām aktivitātēm. Es saprotu, internetu izskatīs un skaidrība. Un varbūt tāda vispārēja informācija par budžeta situāciju. Tātad kopumā, jā, tātad šobrīd krītoties iedzīvotāju skaitam arī ļoti būtiski ietekmējās finanšu izlīdzināšanas mehānisma attiecīgās summas, kas piekrīt Rēzeknes novadām. Jā, salīdzināt ar pārējām līdzīgām pašvaldībām situācija ir ļoti līdzīga. Protams, ka jāsaka tā, ka šobrīd absolūtos skaitļos runājot, tātad šī vērtētā budžeta pieaugums ir 1,7 miljoni, gan iedzīvot ienākumu nodokļu pieaugums, gan nekustamā īpašuma nodokļu pieaugums, gan saņemtā mēģi dotācija no finanšu izlīdzināšanas mehānisma, bet pieaugums ir krietni, uz izdevumiem ir krietni, lielākas. Tātad tās lietas, kas saistās ar minimālās algas celšanos un līdz ar to visa algu moduļa diferencēšana attiecībā uz gradācijām. Ja tikai minimālajai algai 540 tūkstoši, tad vēl pārējām algām sumējās, kas sasniedza, ja nemaldos, tur bija 2,1 miljoni, tad deinstitucionalizācijas projekts. Milzīga summa, kas ir jau no šī gada mums jāsēc. Tad pieaugums sociālie pakalpojumi un pabalsti, vairāk kā 300 tūkstoši. Tad pašvaldības policijas darba uzsākšana, kur jā, mums bija vienkāršāk, jo bija jau pamats uz administratīvās inspekcijas bāzi to veidot, bet tik un tā šie papildus izdevumi vairāk kā 200 tūkstoši. Tad pedagogu darba samaksas un sociālā nodokļa summa, kas ir tu 800 tūkstošiem, tātad milzīgas summas, kas, protams, nevarētu tikt saktas tikai ar budžeta pieaugumu. Mūsu glābiņš šajā gadā ir viennozīmīgi pirmkārt atlikumi, kas mums veidojās uz 1. janvāri. Kopsumā tie bija nedaudz vairāk kā 12 miljoni, no kurām es parasti saku tā saucamā objektīva atlikuma daļa, kur tiešām ir summas, kas no projektiem attiecīgi pārējošā summa dažādām aktivitātēm no 23. gada. Un tad tiešām bija tās summas, kas gan iekonomētas dažādos iepirkumos un līgumas laikšanās, gan arī aktivitātēs, kuras nu, kaut kādā mērā objektīva vai mazāk objektīva apsvērumu dēļ 23. gadā tā arī netika realizētas. Līdz ar to
šobrīd tiešām arī tā pakete, ko mēs esam devuši kā mūsu iniciatīvas, brīvprātīgās iniciatīvas, kas attiecas ir sevišķi uz izglītību un jaunatnes darbu, tiek saglabātas absolūti tādā pašā apmērā. Tātad te mēs runājam gan par 10. Klases datoriem, kas paliek tāpat, gan runājam par B kategorijas apmācību. Tas pats attiecas mums arī uz sociālo bloku, tātad tas atbalsts, kas skar arī mūsu iniciatīvas uz brīvpusdienām skolās. Šobrīd arī šodien, es saprotu, darbā būs darba kārtība iekļauta sociālajā komitejā viens iesniegums no Viļānu. Vecāku padomus izskatīt iespēju piešķirt arī automātiski brīvpusdienas visiem vidusskolas līmeņa audzēkņiem, jo mums šobrīd ir tātad obligātais izglītības vecums no 5-gadīgajiem līdz 9. Klasei ieskaitot, kā arī sociālā dienesta mēģi grupas arī vidusskolas posmā. Maznodrošinātie trūcīgie, daudz bērni un arī audžu ģimenes aizbildniecībā, kas ir. Tātad tās ir tās lietas, kas saglabājas. Protams, arī sadaļa, kas uz projektiem, arī paliek kādā pašā apmēram plānā, lai mēs varētu gan plānot, gan realizēt iesāktos, gan arī turpināt uz priekšu to kādas savas iniciatīvas. Šobrīd attiecīgi mēs ceram, ka arī tās ieceras, kas uz jaunajiem projektiem energoefektivitātei ielu remonti, tātad turpināsies. Šobrīd vēl nav skaidrs, kas notiks ar programmu sociālo dzīvokli, pareizāk sakot, programmā, jo mēs jau gatavojam arī komitejā droši vien plānotājs sniegs savu aplēsi, cik dzīvokļus uz šīs programmas realizēšanu. Saglabājas arī atbalsts mūsu sociālās aprūpes iestādēs stacionārās, arī dzīves kvalitātes uzlabošanai, gan Viļānos tātad remonti turpināsies, gan tātad ir paredzēti tādi remonti, kuri mērāmi arī 200 tūkstošiem arī Rēzeknes sociālās aprūpes centrā. Un tāpat arī mēs runājam par tām vietām, kas saistās ar jauniešu brīvo laiku, arī tās programmas, kas paredzētu jauniešu iniciatīvām, aprīkojums, nometnes, vasaras darbi, arī tas paliek pēc vecām tradīcijām. Tā ka tiešām tagad ir sabalansēts šajā projektā, ko piedāvās centrālās pārvaldes, tātad darbinieki jau šobrīd skatīt. Viena liela problēma, par kuru mēs esam runājuši vairāk kā dažādos līmeņos, kādā veidā mēs kontrolējam un panākam, ka tas plāns, ko mēs esam šobrīd salikuši, arī objektīvi, laicīgi tiek realizēts. Jo tiešām mēs arī saskaramies iepriekšējos gados. Šajā, kā saka, vienā sēdē mēs apstiprinām budžetu, nepaiet mēnesis, jau kāds sniedz ļoti būtiskus pieprasījumus budžeta grozījumiem, kas būtībā ir nevis ups kaut kas, ko nevarēja paredzēt, bet tiešām vienkārši saistīts ar to, ka neesam pareizi kaut ko saplānojuši laicīgi. Tā ka šī budžeta disciplīnas kontrole arī finanšu grāmatvedības nodaļai ir uzdota kā viens no prioritāriem ikdienas darbiem. Tā saucamais budžeta izpildes tāmas karodziņš. Ja mēs redzam, kāda pozīcija pēkšņi sāk pārpildīties ne pēc plāna, tātad jābūt sarkanam karodziņam, jādabūt paskaidrojumu, kas notiek, vai arī vēl viena lieta, ka paredzētas būtiskas summas, bet tai pašā laikā aktivitātes šīs summas apgūšanai, tātad tas nozīmē aktivitāte pati pa sevi arī nenotiek. Arī tādā gadījumā sarkans karodziņš un politiķi skatās, ko darīt, ja aktivitāte ir, nav vairs aktuāli, zaudēja aktualitāte, tātad, lai laicīgi mēs varētu lemt, kā šos finanšu līdzekļus, kas atbrīvojas no šīs aktivitātes, arī varētu daudz objektīvāk, daudz liederīgāk ar izmantot. Tā ka novēlu visiem veiksmi šajās sarunās. Ja ir runa par, teiksim, kaut kādām sadaļām, vai nu par apvienībām, vai nu par kādu iestādi, vai par kādu nozari, tad arī varbūt vienojamies, ka to mēs daram, tad tā nu sadaļot pa komiteja atbildībā. Tātad pie teritoriālās komitejas mēs pārskatām vispārēji, tad pie attīstības attiecīgi plānošanas sadaļu,
pie teritoriālās komitejas, gan mēs varētu uzreiz aprunāt apvienību, apvienību būšanas atvainojos. Ja? Un tad pie attiecīgi tad katrai nozares nodaļā komitejai, tad attiecīgās attiecīgas struktūras nianses mēs izdiskutējam. Tā kā lai sokās, lai veicās, Staņislav, tur tur būtu. Paldies, priecēdētāji, par ievadu vārdiem un par izklāstu, par budžeta, teiksim, šī variācijām un, un par budžeta arī izpildi pagājušajā gadā, tā var iezīmējas, ja. Tad reāli mēs skatām tad pirmo dienas kārtības jautājumu, jo budžeta paketes, ja, un tad es došu vārdu atkārtot, ja, Austrija, lūdzu, turpinām. Redzētas nodara pašvaldības konsulta dar tā pārnās budžeta mēģinājumi 2028. Gadam to pārnās 70 miljonu 27 tūkstoši ar 56 eurā. Mūsu starp valsts budžeta transferti, mazotu vienījumi un nākas 34 tūkstoši kādās ārā. Pašvaldības budžeta transferti pārnās 87 tūkstoši apmērā, un to sastāvu vienījumi un budžetā pašvaldības Tas, kuras
Rezervas no pašvaldības administrācijas tarnātības izdevuma būtības būtu cerot ar dažām pārmērķības tādā nevienu, mēs tas visu, un mēs tieši pēdējiem ir apmērā. Valdības funkcijā izpārēja valdības dienestie pārmērķi tādu izdevumu kā administrācijas gadījumā un tā atalgojas, informācijas tehnoloģiju nodevas pārmērķi izdevumi, saimnieku nedrīkstamā īpašu un apsaimniekošanas nodevas šārmērķi izdevumi, Rezervas nodaļa pašvaldības būvā un tehnikas nodrošināšanai, pašvaldības nodaļa veidu arī spārnošanā. Valdības funkcijā teritoriju māju saksaimniekošanā, plāvina prastīgi attīstības pārnošanas nodaļas saimniekas darbības izdevumi, pašvaldības neatdzīvotu dzīvo saksaimniekošanas izdevumu sešanas pārnošanas līdzekļu, laimējošo dzīvnieku uzkošanas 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 Valdības funkcija atpūta kultūra un reliģija pārmaki kultūras un kultūras un pārvaldes saimniekiskā darbības nodrošināšanas izdevumi, pašvaldību mākslinieksisko kolektīvu vadītāju attiecības izdevumi. Valdības funkcija izglītības pārmaki, izglītības pārvaldes saimniekiskā darbības nodrošināšanas izdevumi, pēdējās novas kopuškolas mūzikas skola interesu priskolas un izpārējās izglītības pedagogu darba saimniekiskā nekādīja. Izdevumi par izglītības pakalpojumu nodrošināšanu, kas ir pašvaldībā, izdevumi par pārmaksu mācības nācību un iegādājumu no valsts reputācijas, ļāvumu starpā talentu un necības izdevumi un necības izdevumi. Valdības funkcijā sociāla aizstāvība pārmaksu dārīties ar saimnieciskā darbības nodrošināšanas izdevumi, sociālās aprūpes asistentu metas apakses izdevumi, sociālā dienestā saimnieciskā darbības izdevumi, projekta sabiedrībā valstības darbā pakalpojumu infrastruktūras izdevumu attīstībā vērtības novodā izdevumi. Aizņēmumu atmaksāja 2024. Gadā plānotu valstoties uz noslēgtajiem aizņēmumu atbildībā. Tabulā redzamas ieņēmumu izmaiņas salīdzināmā plānotu minimumā 2026. Kopējais ieņēmumu samazinājumu salīdzinām 2024. Gadā 2026. Gadā sastāvu 1 nulli. 500 eiro. Austras veids jautājums par izglītības arī atlīdzība tur ir visiem 12 mēnešiem vai tikai 8 mēnešiem šobrīd? Rūzēm to pamatkolē 12 mēnešiem, bet pārējiem 8 mēnešiem. Jā, tātad būtībā tad izglītības sadaļā to stabiņu faktisko stāvokli mēs varēsim vērot, kad būs meditācija zināma. Septembris, oktobris, novembris, decembris par šiem 4 mēnešiem vispār izglītojušās skolās. Paldies! Un redzēt, ka skolēt atvaldības saistība apmērši 2024. Gada 1. Janvārī sastāvēt 6,5% tas kopumā. Jā, paldies! Paldies par informāciju, paldies par darbu! Mēs saprot, ka nozīmīgi 6 miljonus padalīt un sagārtot, un tas nav tik vienkārši, jā. Tā, kolēģi, kādi vēl būtu jautājumi, vai esam jau darba grupās vispār izskatījuši, un es saprotu, ja tu labi pastrādās, tad jautājumi arī nebūtu, jā. Vai ir kādi jautājumi attiecībā uz apvienībām, piecām mūsu apvienībām? Tātad viena lieta, tātad notika visu šo apvienību prezentēšana, par visām aktivitātēm, par plāniem, protams, arī Viļānos mums bija iedzīvotāja sanāksme, kur viens no jautājumiem bija prezentēt arī šī gada plānus. Tātad Viļāni kaut kā dabūjuši daudz lielāku uzmanību iedzīvotāju.
Un es domāju, ka tās lietas, kas par apvienības, protams, ka vislielākais izaicinājums būs pat ne 24. Gads, bet 25. Gads. Jo šobrīd cerēt uz to, ka mēs 25. Gadu pieņemot provizoriska budžeta ienākuma cipari nemainīsies, bet izdevumi būtībā var tikai pieaugt. Tas nozīmē, mums arī šajā gadā daudz jāskatās uz perfektu aktivitāšu plānošanu un perfektu savu resursu izmantošanas plānošanu. Sākot no naudas līdzekļiem, pamatlīdzekļiem, tā izskaitā mūsu zemes, meži, cirsmas un, protams, arī cilvēku resursi. Tātad viennozīmīgi, ja kāds darbs ir jāizdara, tad viennozīmīgi pretī jābūt arī darbinieks profesionāls, kas šo darbu izpilda arī ar adekvātu konkrētu spējību atlīdzību, bet nav pieļaujamas situācijas, ka mēs kaut kādā brīdī ar vienu otru darbinieka pamatojumu esam tādā paliekošai inercē, kur tiešām drīzāk mēs vienā otrā vietā, kur esam to konstatējuši, mēģinām piemeklēt, ko tas šis darbinieks darīs. Tā ka tādas situācijas nedrīkst būt, un, protams, objektīvi izvērtējot arī izmaiņas šīm jomā. Tā ka šīs lietas ir jākārto. Varbūt tās lietas, kas prezentācijās būs grūti varbūt tā uzreiz saliekamas summā arī kopā, jo, piemēram, daudzas lietas, pieņemsim, kultūra. Kultūras finansējumi sadalās divās sadaļās, tātad ir kultūras turisma pārvalde, kur ir visa atlīdzība un centrālajie kultūras pasākumi ar visām organizatoriskām un finanšu lietām, un tad ir kultūras sadaļa, kas ir attiecināma izdevuma daļas apvienībās. Tie ir mūsu infrastruktūras uzturēšanas izdevumi, kas ir apvienībās, un tie ir arī pasākumi, kas ir apvienībās. Līdzīgas aktivitātes. Tas ir tie vietējās nozīmes pasākumi, nevis tādi kopēji novada pasākumi. Tas pas attiecinājums uz jaunatnes darba organizācijām, uz izglītības pasākumiem, jo tad jāsumē kopā, lai saprastu, cik mēs šādā nozarē vispār liekam iekšā. Un, protams, arī gatavojot jau sumāro prezentāciju, konsultētos prezentāciju pa nozarēm, Gumpis arī pareizi apvienībām bija norādījis, ka atsevišķi jāparāda apvienībās atsevišķi šajā prezentācijas daļā, bet mums pašiem būs jāsasumē. Tātad katra nozares komiteja lūgums arī tuvākajā laikā mēģināt savilkt katrai šai jomai sumāro apjomu visām aktivitātēm, kas šajā gadā ir paredzētas kopumā novadā. Saliekot gan caur centrālo pārvaldi, gan caur mūsu apvienībām visas summas. Paldies. Jā, paldies, prezidentai. Es skatos no apvienību vadītājiem vienīgi Viļānu. Apvienības vadītājs ir pārējiem laikam viss skaidrs, un arī Viļāniem var būt viss skaidrs ar budžetu. Ja? Ja pretenziju nav, tad arī apvienību vadītāju nav. Ja? Tātad viss ir piegrītam, ja? Tāds sanāk. Ja? Te jau nav, kas runā. Kolēģi, no apvienībām vēlēts, kas ko teikt? Nu, Ivars, laikam, šeit tāpēc, ka viņam ir cits darba kārtības jautājums par reikināšanas pakalpojumu izmaksām, tāpēc viņš šodien ir šeit. Tāpēc viņš ir aktīvākais, ja? Pa budžetām viss skaidrs, ja, apvienībām. Es saprotu, ka viņi piekrituši ir, un jautājumu pagaidām nav. Ja vēl kaut kas radīsies, ja? Un tad arī darba gādrībā varēs veikt zināmas izmaiņas un arī grozīt tās pozīcijas, kas summā arī naudas summas ir sadalītas starp šiem, teiksim, apvienībām un administrāciju centrālo, kas arī šīm darbiem, jā. Es skatos apvieni puse uz pusi sanāk, ka naudas ziņā uz apvienībām puse atnākuši centralizēto darbību, jā, tā ka, nu, arī funkcijas tad proporcionāli tā būtu, jā. Tā kā kolēģi, vēl kādi jautājumi, kuram varbūt ir speciālistiem, kas sakām, šeit nav, tad es varētu tad uzsākt balsošanu par pirmo dienas kārtības jautājumu. Tā lūkšu komisijas locekļus lūkšu tad atbalstīt, varētu izteikt savu viedokli balsojot. Tātad ir nobalsošana 5, tātad šeitos arīs nav, tātad reāli arī 5. Komitejas locekļi ir nobalsojuši par, tātad lēmums ir atbalstīts.
tādas vēl klausošanu. Un tad paldies visiem, tiešām paldies arī priekšsēdētājiem, paldies visiem, kas piedalījās budžeta sastādīšanā un noformēšanā un kompromisu meklēšanā, lai izdodas mums arī kopīgi viņu realizēt. Jā, un tieņem plēdus nākotnē, lai budžeta kaut labi mūsu cilvēku. Tā otrais dienas kārtības jautājums bija Ielas pārdēvēšana, Maltas pagasts, tā. Maltā, tā filons un ziņos. Lūdzu. Tāpēc ir saņemts Maltas apvienības pārvaldes 2024. Gada 20. Janvāra pārsteigums par ielas nosaukumu maiņu, kurā ir izteikts lūgums Maltas pagasta Maltā pārdēvēt esošo staciju Malta ielu par Maltas stacijas ielu. Pamatojoties uz Valsts zemes dienesta 2023. Gada 27. Novembra aicinājumu un pamatoties uz Valsts valodas centra 2020. Gada 5. Jūnija atzīmumu. Un tātad atbilstoši administratīvo teritoriju apdzīvoto vietu likumā iesaistā panta trešajai daļai pašvaldības doma piešķirmaina, ka likvidē nosaukumus ielām un laukumiem. Ņemot vērā ministru kabineta 2020. Gada 10. Janvāra noteikumu numuru 50, vietpār informācijas noteikumu 24.1 apakšpunktu, pamatojoties uz Valsts valodas centra atzīmumu, tātad ir priekšlikums pārdēvēt stacija Malta iela nosaukumu par Maltas stacijas, uz Maltas stacijas ielas nosaukumu. Attiecīgi, tātad varbūt tuvāk paskaidrot, kurā vietā tātad atrodas šī esošā stacija Malta iela ir pārdēvējamā iela, tātad tā atrodas atbilstoši vēl zemes dienesta adrešu reģistra telpiskajiem datiem. Tātad tā ir izvietota zemes vienībās ar kadastra atzīmējums 787-0-0-3-1-5-6-1-7-8-7-0-0-3-0-6-7-2. Tā sākas stacijas un dzelzceļa ielu krustojumā un turpinās līdz dzelzceļa pārvaldei. Ielu adrešu reģistrā šī iela ir nosaukuma stacijas iela, bez Valsts zemes dienesta informācijā. Uzdot Maltas attīrības pārvaldei informēt iedzīvotājus par ielas pārdēvēšanu un attiecīgi Maltas attīrības pārvaldei divu mēnešu laikā pēc lēmuma pieņemšanas veiktu kontroli par adrešu dienesta maiņu un to atbilstību atbilstācijas noteikumu prasībām pieciešamības gadījumā nodrošināt lēmumu par adreses piešķiršanu vai maiņu atbilstācijas objektiem. Tādi ir kontrolēti 7. Un tādējādi veicot adrešu ieraksta sakārtošanu un attiecīt šo lēmumu nosūtīt gan Maltas attiecības pārvaldei, gan arī Valzemes dienestā Latvijas reģionālajā. Jā, paldies Ilona Skundze, bet es iepazīstoties ar šo materiālu. Es gribēju tomēr pašvaldības apvienības te vadībai uzdot jautājumus. Nu, tā iela, kas iet gar dzelzceļu, ja? Tā stacijas iela, kas iet Maltā līdz stacijai. Nu, līdz tā iela, kas iet no skolas, ja? Stacijas iela. Tā ir stacijas iela. Tagad mēs sakām Maltas stacijas ielu taisam, ja? Nē, tu paskaties to projektu. Sapratu, runa iet par stacija, kur bija Maltas. Jā, ne visa iela. Dzelzceļa stacija. Ne visa iela. Nē. Kolēģi, es skatos grafiku, es skatos plānu. Šeit plānā parādās dzelzceļnieku iela aiziet pa labi, tā krustojumā, un šitā jaunā iela, stacijas iela Malta, kas bija, vai kā tu viņu sauc? Stacija Malta. Stacija Malta, jā. Tā iela tiek, nu manā uztverē šeit, nu, kaut kas nav kārtībā, jo īstenībā vai tad varētu būt tās dzelzceļa ielas turpinājums, vai arī būtu stacijas ielas turpinājums, jo šeit, ja skatās šo, vēl Maltas kaut kāds tur piedēgnis iet klāt, vēl kaut kādas ielas gabals piebās klāt, nu šitā nedara tās lietas. Man tā liekas, vai mēs tad darām stacijas ielu, kā ielu taisam visu līdz dzelzceļam,
Vai otra lieta, liekam dzelzceļa ielu, paturpinām līdz dzelzceļam un sakārtojam to lietu. Šitā, ka mēs vienu ieliņu pa vidu ieliekam Malta stacijas iela un stacijas iela, nu, abas jau viena Maltā ir. Nu, es nezinu to, kur ir pašvaldības. Stadislo atvainojas. Labi, deputātam iedošu vārdu. Būs stacijas ielas turpinājums, tur bija agrāk Malta bet stacija. Bet tagad viņa nebūs stacijas ielas turpinājums, tagad būs Malta stacijas iela. Diemžēl tā nav. Nē, stacijas ielas. Nē, nē. Malta stacijas ielas. Jā, paskaties plānu. Es gribu vēl, jā, tiešām, tur nav kārtībā. Tāpēc, ka atbilstoši teritorijas plānojumam šī iela visā garumā ir iedzīmēta kā stacijas iela, savukārt adrešu reģistrā. Viņa parādās kā divas ielas, kā stacijas iela un kā stacija Malta iela. Pareizi. Mazāk sāpīgi ir mainīt nosaukumu atbilstoši valsts valodas centra atzinumu, nekā pārdēvēt pilnīgi par šo jaunu ielu, jo tur ir jāatrisāties jau mūsu. Bet vienalga jau tā būs atrisācijas maiņa, jā, jo tā nebūs vairs stacija Malta, bet būs Malta stacijas īsta. Nu, pareizi. Rezultātā mēs mainām vienalga adresi, jā. Ja tad labāk adresi, to uztaisīt tādu, kā es tikai jābūs. Es gribēju to apvienības, to priekšnieku redzēt, kas to jūs te domājas. Nu, te nav pareiza pieeja, mēs tā nevaram, nu, pieņem tādu lēmumu, tad taisam stacijas ielu visā galībā. Vai taisam dzelzceļnieku ielu ieliekam šeit? Tas no Malta vārdu, jā. Nu, Malta tas atkrīt, tad ir skaidrs, ka šeit ir krustojumam iet, tad stacijas iela, kas iet no centra, un tad iet dzelzceļnieku iela, ja tā numerācija atļauj. Es jau nezinu, no kura gala tur skaita. Tā, ka, nu, te nav sagatavots materiāls, atvainojums. Tā, es nevaru pats atbalstīt, ja komisija te... Nē, materiāls ir sagatavots. Nē, viņš ir sagatavots, bet... Centra atzinums ir. Bet atzinumi jau var būt, bet ielas, ja mēs kārtojam, tad viņam jābūt tam nākotnes spēlēm. Pagaidiet, nav nosaukums vietas, šeit ir īpašumi. Šeit mainīsies adreses, ka pats tur ir tehniskie īpašumi, dzīvojam māju tur nav. Pie dzelzceļa starp dzelzceļa. Nē, tu ir ērkas un apbūvēji paredzēt zemeskapam. Nu jā. Septiņi apresaucies objektu. Tā, ka bet šā, nu, vienkārši mēs netrisinām problēmu. Vai tā darīt tā, lai ir viss saprotams? Vai mēs tad to dzelzceļa ielu paturpinām līdz dzelzceļam? Vai attiecīgi mēs tad pievienām stacijas ielai šo ielu un to apendicītu, kas te Maltas, kā to saprast tagad, iela un iela ielā? Nu, cilvēki, vai vispār tur vajag to ielu, jautājums? Nu, to, kas mozīt gabalīt, jā, paskatāmies. Nu, tā nedara, parasti. Vai tad te vispār izslēgt to gabalu? Es nezinu. Izslēgt, viņš jau ir ielu reģistrā. Nu, labi, labi, nu, bet te tā murgāja ielikts arī reģistrā. Nu, tā nedara parasti. Un tur jau vajag, lai skaidrību, reiz taisam, tad taisam, kārtīgi. Nu, kur ir labi? Neskatu jau. Jā, viņš var būt pastāv. Jānis ir komunāls. Vienīgi viņš tā iedzīvotājs. Tu pastāsti, kā iedzīvotājs. Un nebūt tā aizbraušat citu ielu, jo? Jā, iedzīvotāji bija kā uz vienas ielas divu, bet nosaukumi dažādi. Tieši tā. Tāpēc vajag tu sarežģīt. Nu, taisam atstājam, tad pagarinām to stacijas ielu, līdz dzelzceļam, jā? Un viss kārtī, viss ir. Logiski. Ko? Varbūt jau ir zvīdiņš. Jā, varbūt zvīdiņam, lūdzu. Vēsturiskā kļūda, nevis darbība. Piedodies, tur nevienu. Nē, es runāju, tas vairāk runāju par to, ka... Tas ir jau piedodiet. Ja apvienība pieņem kaut kādus lēmumus, tad labi, tad konsultēties ar iedzīvotājiem, parunājot ar speciālistiem. Ar speciālistiem, lai to sanāk normāli. Kā vajag? Lūdzu, Zvinko. Situācija ir tāda, ka atbilstoši valsts adrešu reģistra datiem, kur ir divas ielas. Ir viena iela ir stacijas iela, otra iela ir šobrīd stacija Malta iela. Tā viena sautās. Audzemē dienas ir norādījis, ka šī kļūda ir jālabo un pieprasījis datus arī valsts valodas centram. Valsts valodas centrs ir norādījis, ka šobrīd esošā iela stacija Malta iela ir jālabo uz atbilstošu nosaukumu Malta stacijas iela. Jo adrešu reģistrātās ir divas dažādas ielas. Nu labi, te mūsu valsts zemes dienas vienmēr kaut ko grib regulēt. Bet mums jau pašiem, lai būtu skaidrība un cilvēkiem skaidrība. Tas, ka viņi grib kaut ko, tas nenozīmē, ka
mēs nevaram pieņemt lēmumu, pieņemsim, ka mēs viņu pagarinām to staciju. Ja tur ir, ar ko sākās, es ar nezinu, kur sākās tā stacijas iela ar apzīmēm, numuriem un tam līdzīgi. Tur vajag tādās jums speciālistiem paskatīties, kādas iespējas tur ir. Vai dzelzceļa ir dzelzceļa iela, kas iet gar dzelzceļu, vai tā numerācija sākās ar pirmo numuru no šī gala vai no otra gala, es jau nezinu. Un tad varētu paturpināt šo numeru. Darīs Labakungs, es ziņojumā jums teicu, uz kādām zemes vienībām atrodas šī stacija Malta iela, un no kuras vietas viņa sākas? Sākas no stacijas un dzelzceļu ielu krustumu. Un turpinās līdz dzelzceļa pārtrauktuvi. Nē, jūs kā juridiski te viss kārtībā, nav jums pārmetums vai kā juridiski, bet es runāju tīri, te būtu praktikiem, tam apvienības vadītāji, kas iesniedza? Ieslēgt, ko daļu šajā jautājumā, viņš ietāvāšu trīs variantu. Viens variants ir, darām tā, kā piedāvāja valsts zemes dienas vienkārši pārsaucam šo posmu. Otrs variants bija, piešķiram citu nosaukumu šim, lai nejauktu prātus. Un trešais variants bija, taisām vienu ielu, stacijas ielu, no viena gala līdz otram galam. Maltas apvienības pārvaldē izvēlējās variantu vienkārši nomainīt nosaukumu, jo to arī atbalstīja iedzīvotāja konsultatīvā padome, lai nejauktu numerāciju, jo šobrīd ir katrai ielai sava māju numerācija, un ja mēs vienu māju, vienu ielu pataisām, tad jāmaina numerācija. Tas ir daudz sāpīgāk. Arī nav labi, kurām dzīvo? Ar iedzīvotājiem konsultējas, kad dzīvo tās ielas, kad bija viņu priekšlikumi? Es nevaru komentēt. No sākuma jāsāk ar iedzīvotājiem. Iedzīvotāji konsultatīvā padomē, vai mums tur nedzīvo tās ielas? Mēs saprotam, bet iedzīvotāji konsultatīvā padomē jau arī pauš iedzīvotāju vietu. Pretēji gadījumā zūd jau jēga šai padomē. Ja viņi ir veikuši aptauju varbūt noskatot iedzīvotāju, vēlmi viņu nav tik daudz, un tad viņu lēdzu šo jautājumu. Man ir priecetums tomēr, ja tādi jautājumi skatās apvienības iespiedējumu, kur jāpaskat, kas ar to ielu tur īstībā. Es skatoties, braucot arī par šo ielu, es vienmēr saprastu, ka tā ir stacijas ielu stupina. Ja tagad tas nav tā, ja mēs taisam jaunu ielu, tad jaunu ielu. Bet tur tā neizskatās tīgi labi, ka arī tam krustojumam aiziet tā stacijas iela. Tāpēc es prasīju par to numerāciju. Varbūt tā dzelzceļa iela sākās numerācija no otra galā. Tā varētu turpināt un to ielu nosaukt par dzelzceļu un logiski būtu, ka viņa pie dzelzceļa atrodas un dzelzceļa iela tā būtu. Pirms vai stacijas ielas turpinājuši. Bet šitas arī kārtē ceļinieki, nu, pieņemsim šitajā momentā, ka to stacijas iela, kur tad aiziet? Viņa dzelzceļam aiziet pa taisnumu, arī nevar saprast. Nu, tas piedēķis, ja, kas tas gabals, ja. Kur tā iela ir viena, tad viņai vienai jābūt. Nevar ielai būt piedēķi. Nē, ir ielā piedēķi. Ir piedēķi, jā. Nu, gadās. Nē, tikai gadās. Bet tur no tā krustojuma, jā, tiek stacijas iela, un patreiz aiziet, kad atbūs līdz Malta stacijā. Kaut kā bija dzelzceļa iela. Es saku. Nu, ja stacijas iela tā būtu taisni, a tad jau tā visa, kas ir dzelzceļa iela. Tā, paņem to. Protāk, ja deputāti tas saistās ar numerācijas maiņu, kas ir finansiāli dārgāks pasākums. Nē, jautājums, kur tā numerācija sākās tajā dzelzceļa iela, ja mēs nevienātu. Ja numerācijas, atbilstoši noteikumiem, numerācijai jāsākas no centra uz nomale. Tātad viņa sākas no krustojuma un aiziet uz malu. Nu jā, tāds reāls piemērs, kā mums Liepu iela, kur es tagad atrodos kur PVD, neviens nevar saprast, kur tā Liepu iela, ka viņa vispār faktiski nobriežas pa kreisi, a dzīvē viņa kaut kur vēl tur uz priekšu aiziet, ir 3-5 zēkas uz priekšu vēl Liepu iela. Arī piedēklis. Arī piedēklis kaut kāds izveidojis, ja? Šitā nevar plānu, kur ir attīstības plānošana? Kur ir?
Vārgos jums. Bet tomēr vārgos jums. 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 Ja viņa būs malta stācijas jau, tad ir malta taču. Numerācija nemainīsies. Tikai nosaukšanas. Bet ja viņa... Ja mainīsies stācijas jau, vai cikļi par mainīsies arī numerā. Labi, beidzam. Kolēģi, tātri, man ir prieks, ja nav arī citu jautājumu, man ir priecīgums atlikt jautājumu, atturēties šajā balsojumā. Tā, bet tad ir uzdevumi. Uzdevums ir sekojošs pašvaldībai, apvienības vadītājiem, tikt skaidrībā ar iedzīvotājiem. Tas, ka iedzīvotāji konsultatīvā padome kādreiz kaut ko pieņem, tas nenozīmē, ka un vēl ar teritorijas attīstības modeļu, saskaidrot, kā teritorijas plānojumus tas izskatās viss, un ielām jābūt ir skaidrā. Nevis tā, ka mēs sadomājam tagad jau kādu vienēkam. Tur tā stācijas nav, tā nav tā stācija, tur iedzīvotāju nav. Tur ir īpašu mieru. Ir īpašu mieru. Ārtas tur ir. Ārtas ir no apūvē kardza zemes. Jā, man liekas, iedzīvotāju. Ir iedzīvotāju. Problēma ir tāda, ka tagad esošās stācijas ielas numerācija sākas no šī krustojuma, no krustojuma. Un aizsēdīca ar 1. Maija ielā. Ja tas nozīmē, ka 1. Numurs ir uz krustojuma. Un ja mēs savienojam šo ielu vienā, tad visa numerācija jāsāk vai no viena gala vai no otra gala. Ja tas nozīmē, ka visām stācijas ielas mājām mainīsies numuri. Labi, stācijas ielu neaizstiek. Stācijas ielu neaizstiek, tad paskatām, kas ir ar seniem pievu. Un tad redzām, ja tā būs viena iela, tad mums viņai ir jāaizstiek citādi nekādi. Labi, es domāju, ka jautājums nav sakasavos. Es tādi saldu tikai mainīsies tas vietā, malta stācija, stācija malta. Viena iela ir tranzīta, stācijas iela, kas iet ar dzerušpilu un tā tālāk uz Viļāniem. Un tā, ja mēs sataisām divu nosaukumus atšķirību. Bet šobrīd viņa ir izskatījās. Jā, bet šo turpmāk projektu un visa tā plānošana sanāk arī divu ielas plānot, kā tranzīta ielas. Tā sanāk, pa pagaidām sapnus ir tieši, ka viena iela ir tranzīta. Jā, bet ielas nosaukums un tranzīta iela viena sanāk. Malta, kas ir tad malta. Tāpēc viņa tā būs līdz tai malta stācija ielai, kā tranzīta iela. Viņa tā ir vieta, sanāk, ka līdz dzelsēm ir nebūs. Un sanāk, ka līdz dzelsēm nebūs ar tranzīta ielai. Jā, labus viņas nosaukums. Sievietis, kas? Jūs runājat tikai, jūs ir viena vieta latviskot nosaukumu. Nē, kad tālāk būs ielas rekonstrukcija vai kas, pieņemsim, ko arī līdzfinansēt būs no valsts ceļiem, tad būs ielai, viņa beigsies līdz Malta stācija ielai. Tālāk jau nebūs tranzīta ielai statusā. Tā sanāk, Zvidrīs kungs apskaidroja. Es nevaru komentēt par ceļiem, jo ceļo kompetencija. Tāpēc ir kā labāk būtu viens nosaukums, tad ja finansējums tiek pieskatīt, visā ielā tiek pieskatīt. Protams, no logikas viedokļa un laikam no tās praktiskā vienmēr viņa izskatīta par vienu ielu, bet visu problēmu rada numerācija.
Nu, tu raburtu pieliku klāstie numerāciju. Nē, nu saprotiet, ka sākas no viens uz vienu galu un uz otru. Un nekāda nebūs. Nē, nu, ja tur viena tik māja. Septiņi, tur ir deviņa, cik tur ir septiņās? Septiņi organizācijas objektīvās. Bet ir tā māja nav visādā, tas nozīmē, ka visa ielā ir esoša stācijas, tieši māja bija tā numerācija. Nu, labāk, ka noskaidros, ka mēs tagad būs kādi projekti uz to tranzīta ielu, lai nebūtu tā, ka tā iela beigsies Malta stācija un tālāk, ja ielas rekonstrukcija, tad finansējums tā jau Bosmam netiks piešķirt. Tas ir arī jāpadomā. Labi, kolēģi, es piedāvāju pagaidām atskaities un nākošo komiteju sēdi netālu ziņojumu par šiem jautājumiem, ko mēs šodien uzdevām. Es tādies vārās. Ne, jau runā par ziņojumu. Praktiski ielam piešķirt. Tāpēc iesniedz priekšlikumu, viņa pat nav šeit, Jā, apmaiņas vadītāji, un gan par ielas tranzīta jautājumiem, gan par ielas varbūt vēl tikšanos ar iedzīvotājiem, lai organizētu. Tā, paldies, visi jautājumi ir izskatīti, tā. Un lūk, arī nākotnē komitejas, ja nāk uz komitejas sēdī jautājums, tad iesniedzējiem jābūt ir klāt. Jāpaskaidro, kas mums ir. Es nesaku, juridiskais birojs ir tehniskas lietas, ir juridiskās lietas kārto, bet praktiskās lietas ir jākārso tiem, kas tātad ir tieši saistīti. Tā, labi, paldies, tātad sveidu sēdī.